faktiski tev var atbildēt, ka tas ir no ģimenes. Jo... Nu es, cik es atceros savu bērnību, tā, es dzīvoju vienmēr mammu līdz mēģinājumos tāls dienas vēl ir Daila. Tad es gāju mammas māsēs vai tantai Mārai līdz uz mēģinājumiem. Piekdienas, sestdienas neviena nebija mājās, visi braukāja pa koncertiem. Man jau liekas, ka viss tas aizgāja pilnīgi loģisku ceļu. Savādāk pat nevarēja būt, jo ja es būtu kaut kur citu, kādā citā profesijā, tad es pieļauju, ka es nevarētu atrast savu vietu šeit pasaulē. Es pieļauju, ka citiem cilvēkiem, kuriem ir pilnīgi skaidrs darba grafiks šogad, nākamgad, aiznākamgad, viņš nemainīsies. Viņiem vajag kādu asumu, nezinu, ārpus darba, ārpus sadzīves. Man varbūt bišķiņi ir otrādāk tādā ziņā, ka mūzika un darbs ar mūziku ir viens liels mutulis. Līdz ar to es ļoti ģimenē meklēju mieru, atpūtu un kaut kādu harmoniju. Varbūt šie vārdi nu ļoti daudz teiks līdzīgi, ja, bet nu, teiksim, es tā domāju, ka tajā pie tam mūsdienu trausmīgajā ātrajā tempā, kad tev ir jāreaģē momentāli, jāskrien, jādara un tā tālāk un tālāk. Nu jā, ģimene tas ir faktiski neko mīra. Mūzika nav miers. Mūzika? Nu labi, teiksim, katrs mēs esam savādāk. Es vismaz tā vismaz jūtos, ka es esmu diezgan liels mūzikā, es esmu diezgan liels romantiķis. Un man vispār ļoti aizkustina kaut kādas tādas it kā naivas lietas mūzikā, bet viņas ir tādas tīras un gaišas. Bet kopsumā viss šis bizness, viņš nav miers. Viņš ir, nu, ja to var saukt par biznesu. Bet principā mūzika ir diezgan, viss tas bizness ir ļoti mupļojošs. Viņš ir sekundās un brīdi tu var būt kaut kādā slava zenītā, brīdi tu var būt spēlēt haltūriņus un tā tālāk un tālāk. Mūsu mazajā valstī tev, nu, tev nevar būt nekāds tāds paļais miers un komforts. Mutuls varētu aprīmties, jo paies kāds laiks, nāks nākošais Krievkalns, nāks nākošais Džulijāns, nāks nākošais Macats. Manā gadījumā bišķi vienkāršāk, jo es spēlēju. Es īsti arī neesmu nekad bijis tādā kaut kādā lielā pieprasījumā, tā, ka, nu, teiksim, tas ir mans slava zini. Nav bijis tā, es vienkārši spēlēju, var spēlēt koncertus, var spēlēt dejas, beigās beigšu, noteikti, nu, beigšu kāziņām un vispār. Tā dzīve ir šausmīgi strauja, viņa šausmīgi strauja mainās. Bet kāpēc, piemēram, stabulniekam ir piemiņas koncerts? Kāpēc vēl kādam ir piemiņas koncerts? Kāpēc vēl kādam piemiņas koncerts? Kāpēc to nevar darīt, kamēr viņi visi vēl ir? Ot to es nesaprotu. Aivars nomirta, tad viss uzreiz rasas, visur spēlē muziku, visi tagad aiz koncertu. Viss ir pareizi, bet tajā brīdī, kad viņš kaut ko darīja, nu, visi tā bija ļoti rezervēti. Es nezinu, vai tas ir kaut kāds setītais prāts, vai tas ir kaut kāda intuīcija. Gan skolas laikā, gan, nu, principā skolas laikā un Jelgavas, gan Rīgas laikā, man baigi patika baletis. Un, principā, pēc būtības es biju drausmīgs slaists. Bet mēs laistījāmies veseli kaudus cilvēku,
un ar tiem cilvēkiem, ar kuriem es esmu laistījies, es esmu pavadījis visu tālāku dzīvi. Tā ir viss klice, kas mēs esam spēlējuši kopā. Vēl vairāk draugi, bet principā tā situācija izveidojas tāda, ka tie cilvēki, kas ir bijuši tajā laikā loderi, nezinu, vienkārši ir izveidojas tā, ka tie ir cilvēki, uz kuriem var paļauties tagad. Šodienā tagad viņi visi ļoti cīnās par savu vietzemes saules. Nē, nu labā nozīmē, tādā ziņā, ka ne jau iet runa par iztikšanas līdzekļiem vai kaut ko tādu, bet viņi cīnās par vietzemes saules un viņi cilvēki, uz kuriem var paļauties. Principā es gribu izteikties, es gribu vienkārši parādīt savu sajūtu, un tas ir viss. Tad, kad rakstu gabali, es nedomāju par to, vai tagad jātais hits, nav hits. Tādā ziņā, piemēram, krietni vieglāk rakstīt teātrums. Tad, kad mēs te rakstījām, tad es rakstīju Lēļa teātrim, jo faktiski tev vairs nav ne formāta, nekas, tev vienkārši ir jāparāda sajūtas, kas ir vajadzīgas uz skatuves. Tas ir baigi interesanti. Un es cenšos varbūt kaut kādā brīdī ņemt līdzi arī kaut ko, tiksim, tādā popmūzikā. Man liekas, ka 14. takts ir tāda takts, ka es gribu izbaudīt mirkli. Jo mēs neviens nezinām, kas būs pēc 10 gadiem. Vai mēs vēl spēlēsim, vai mēs nespēlēsim, vai kāds strādās par pedagogu, varbūt kāds vispār būs aizbraucis kaut kur projām. Nu, piemēram, es nezinu. Tāpēc es gribu izbaudīt to mirkli, ka mēs varam visi uzspēlēt sev, uzspēlēt citiem un novilkt kaut kādu svītru, kas līdz šim ir bijis.